Ar svinīgu ceremoniju šodien tika atklāts Ķekavas apveceļš, kura būvniecības darbi sākti 2021. Gadā. Kopējā projekta investīciju vērtība ir 250 miljoni. Šeit ir izmantots arī ļoti daudz videi draudzīgas jaunas tehnoloģijas, gan stikla šķiedras izmantošana caurtekās apgaismas stabos vai, piemēram, kokšķiedras izmantošana skaņu absorbēšanai trokšņa sienās. Visi šie videi draudzīgie elementi faktiski uzliek jaunu standartu arī Latvijā ceļbūvē. Zīmīgi, ka Latvijā pirmajā ātrgaitas autoceļā vasarā varēs braukt līdz 120 km stundā. Savukārt ziemas periodā maksimālais ātrums būs līdz 90 km stundā. Sastrēguma stundās, izmantojot apvedceļu, būs iespēja ietaupīt līdz pat 25 minūtēm, stāsta ministrs. Tas noteikti paņems slodzi nost no pilsētām, kas iepriekš ir bijušas jāšķērso tranzītā. Skaidrs, ka ir jāvērtē iespējas līdzīgi šāda veida infrastruktūras turpināt, arī Bauskas un Iecavas virzienā, skatīties kopumā arī ar to, cik lielā mērā mēs varam šo, šajā gadījumā ļoti sekmīgi realizēto finansiālo modeli izmantot. Arī privātā sektora pārstāvis stāsta, ka tas ir ļoti nozīmīgs projekts. Visasot paveikts tieši tāpēc, ka visas iesaistītās puses bija ieinteresētas sasniegt rezultātu. Es vēlētos uzslavēt publisko sektoru, jo, ja viņi nav pietiekami elastīgi, ir neiespējami paveikt kāds darbs. Un tas ir ļoti kritiski. Man ir liela pieredze šāda tipa projektos visā Eiropā, un varu teikt, ka šis ir ļoti unikāls projekts, un es esmu priecīgs, ka viss izdevās. Ķekavas autoceļa uzturēšana vēl 20 gadus būs būvnieka rokās. Aleksandrs Straume, Ingus Graudiņš, Andris Sarma, Latvijas televīzija.